Re! Viss ēters ir te! Kritušo karavīru meklēšanas vienība Leģenda šonadēļ rīkoja startautisku ekspedīciju Kurzemē, meklējot otrā pasaules kara nepienācīgi apglabātos kritušos karavīrus. Atrast arī bunkuri un padomju armijas lidmašīnas daļas. Ekspedīcijas rīkotāji atzīst, ne viss izdevās kā cerēts, un dažās vietās vēl būs jāatgriežas. Brīdinu, ka nākamajā sižetā var būt nepatīkama kadri, bet turpina Ieva Benefelde. Informācija par to, ka no šī zaņas pagastā esošā lielā sila padomju armijas karavīru mirstīgās atliekas ir jau pārbedītas Ezers brāļu kapos, atrodams 1948. Gadā rakstītā izpildu komitejas ziņojumā. Tieši no šīs vietas 384 cilvēki. Tomēr kritušo karavīru meklēšanas vienībai Leģenda te pavērās pavisam cita aina. Vairāk nekā metru dziļumā atrastas daudzu krustu šķēršu samestu padomju karavīru mirstīgās atliekas. Sarkanajā armijā bija viena liela problēma. Viņi glabāja savus karavīrus vairākos slāņos. Redziet, viena liela bedre un divi, trīs slāņi. Un tad, kad iznāca pavēle 47. Gadā, lai pārnestu mazos apbedījumus lielajos karavīru apbedījumos, tad vietējās pašvaldības organizēja vietējos iedzīvotājus un viņi veica šo ekshumāciju. Bet jūs varat iedomāties, kāda putra tur bija, rupi runājot. Ja? Pirmo slāni ir noņēmuši nost, otrais, trešais slānis arī paliek, bet papīros bija ierakstīts, pārbedīts. Taķuši? Jā. Tas prāgus. Tu arī tā vajag. Vajag viņam? Es domāju, ka jo. Kritušo karavīru meklēšanas vienība Leģenda ik gadu rīko apjomīgākas meklēšanas ekspedīcijas, kad atbrauc biedrības biedri arī no ārzemēm. Pandēmijas dēļ pērn tāda nenotika. Šogad te sabraukuši cilvēki ar derīgiem Covid certifikātiem. Ekspedīcija notika 5 dienas. Pirmajā pēc acu liecinieku stāstītā Saldus novada Remtas pagasta doktorātā un Kaulačos tika meklēti otrā pasaules karā kritušo vācu karavīri. Tos tomēr neizdevās atrast. Šī pieredze pa 20 gadiem man rāda to, ka tomēr pirmatnējā informācija nāk no šiem cilvēkiem. Ja? Pēc tam it kā izziņas informācija, tas ir tā kā arhīva materiāls, kaut kādā veidā mēs varam paskatīties, kas tur īsti noticies ir. Ja? Nu šodien mums to kaut kā bija neveiksmīgi, bet mēs atkārtosim. Jā, tas ir sāpīgi, bet tā viņš ir, tā viņš ir. Nīcas pagastā jau bija ziņas par kara laikā notriektu padomju armijas lidmašīnu. Ekspedīcijas laikā 4 metru dziļumā tika atrasti dažādi lidmašīnas mehānismi un atliekas. Šobrīd neesot ziņas par ekipāžu slikteni. Šie meklējumi notika Latvijas kara muzeja uzraudzībā un atrastais nonāks muzeja krājumā. Šādas vietas jāsprot, ka viņas jau ir sākts pētīt jau ātri pēc kara. Tajā periodā tas bija metāls, kuru ņēma ārā no turienes, no, protams, no dažādām vietām. Un pēc tam veda uz pārkausēšanas vietām, protams, arī šo kara kritušo meklēšanu. Vairākos etapos mēs konstatējam, ka darbi ir notikuši. Ļoti haotiski, līdz galam neizdarot, neizvērtējot situāciju, atstājot salīdzinoši svarīgas vēstures sastāvdaļas izrukuma vietā. Ekspedīcijas laikā atrasti vairāki bunkuri, arī darbs sapieriem. Biedrības vadītājs Tāls Ešmits atzīst, ka kari, kas Latvijai vēlušies pāri, tās zemē mežos, tīrumos, graumalēs, arī pilsētās, slēp vēl daudz nepienācīgi apglabātu karavīru. Ieva Benefelde, Alans Peršvicis, TV Kursa.